Re, viss ēters ir te! Tā kā Maskavas nams Rīgā pieder Maskavas pilsētas īpašuma departamentam, faktiskais tā kontrolētājs ir sankcijām pakļautais Vladimirs Putins. Tā secinājusi Tieslietu ministrija, lūdzot tiesai namu iesaldēt. Un vadoties pēc šādas loģikas, tiesām nosūtīta informācija arī par Baltkrievijas un Krievijas valsts struktūrām piedarošām sanatorijām Jūrmalā, kurām arī kā faktiskos kontrolētājus ministrija norāda Putinu un Aleksandru Lukašenko. Un plašāk par to stāsta Māris Klūga. Maskavas nama durvis dienas vidū ir cieta. Notikuma afišas tukšas, arī biļešu tirzniecības mājaslapā redzams, ka gandrīz visi pasākumi ir atlikti vai atcelti. Nams piedara Maskavas pilsētas īpašuma departamentam. Tieslietu ministrs Jānis Bordāns norāda, ministrijas eksperti konstatējuši, ka faktiski nams ir sankcijām pakļautā Krievijas prezidenta Vladimira Putina kontrolē. Līdz ar to tiesai prasīts īpašumu iesaldēt. Nu, tieslietu ministrijas eksperti man jāatzīmē šeit veic šo izpēti, pamatojoties uz jau esošo praksi Latvijā, pamatojoties uz starptautisku praksi, kā arī kā citās valstīs notiek. Viņi ir konstatējuši, ka šeit ir nepieciešamā saikne. Nu, redzēsim, protams, tagad, ko tiesa lems šajā gadījumā. Līdzīgi tiesa administrācija rīkojusies, lūdzot tiesai izvērtēt divu sanatoriju nekustamo īpašumu iesaldēšanu Jūrmalā. Sanatorija Belorusija pieder Baltkrievijas Republikai, Baltkrievijas prezidentu lietu pārvaldes personā. Līdz ar to faktiskais kontrolētājs ir sankcionētājs Aleksandrs Lukašenko. Savukārt sanatorija Jantarnī Bereg ir Krievijas Federācijas prezidenta lietu pārvaldes atveseļošanas kompleksa BOR filiāli, un tātad kontrolētājs ir Vladimirs Putins. Abas sanatorijas iekļauts arī uzņēmumu reģistrā ar sankcijām saistīto juridisko personu sarakstā. Tas nozīmē, ka uzņēmuma darbība un arī finanšu līdzekļi tiek iesaldēti, un viņi tālāk var kādas darbības, ja mēs runājam par maksājumu, izpildīt tikai uz atļaujas pamata. Finanšu kapitāltības komisija ir izdevusi ģenerālo atļauju, kas attiecās uz darbinieku algām, uz komunāliem pakalpojumiem, bet būtības šāda saimnieciskā darbība nav turpināma. Tikmēr Maskavas nama pārvaldnieks akciju sabiedrība, Maskavas kultūras un biznesa centrs Maskavas nams, uzņēmumu reģistra sankcionēto juridisko personu sarakstā pagaidām nav redzams. Reģistrs gan soli izvērtēt, vai uzņēmumu tajā iekļaut. Aģentūrai Leta centra vadītājs Eduards Cehovals teicis, ka aktivitātes namā turpināšoties, taču LTV no nama pārstāvjiem atbildes par tālāko darbību šodien saņemt neizdevās. Tieslietu ministrs Jānis Bordāns norāda, ka šobrīd liegumi sankciju dēļ uzlikti nekustamajiem īpašumiem aptuveni 160 miljonu eiro vērtībā, un visticamāk skaitlis turpinās augt. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.